Šodien Liepāja viesojas pa divas čempionu komandas un pirmo spēli starp čempionu vienību TTT Rīga pret Vega 1 Liepāju piedāvā arī Sportcentrs TV. Latvijas sieviešu basketbola līgā izslēgšanas spēles vēl tikai sāksies. Šobrīd šeit cīņa Latvijas-Igaunijas turnīra ietvaros un spēles sākumā rezultāti atklāja titulētās viesu komandu TTT Rīga 44. Numurs Baja Beglīte precīzi no tālās distances. Laukumā arī numurs 77 lietuviete Giedre Paugaite. Un bumbi iekrīt grozā, Kristīna Silvēja realizē tāmetiem. Liepājas komandai pirmie punkti šīs dienas spēlē. Labākais kvartets cīnās vienā grupā un otrā grupā cīnās pārējās komandas. Un tad pret labāko otrās grupas komandu būs jāspēlē Liepājniecē. Nu, bet tikmēr noteikti nevar izdoties nospēlēt savu labāko spēli, bet kopumā ņemot abas komandas tiešām aizved vienkārši regulāra sezonas pēdējo spēli. Formalitātes pēc un tāmetiem realizē Andeibel. Ilze izmēģina tāmetienu. Šoreiz nesekmīgi bumbi pie Sadalēna. Sadalēna atgrūž ievu Kulīti. Kulītis iesaistīšas arī nepieminēja. Nu, Kulīti precīzi. Rezultāts jau 5 pret 17. No rezultāta 5-5. Tur varētu būt interesants basketbols. Un ļoti ceru, ka vismaz vienu spēli sērijā Liepājiens varētu uzvarēt. Labi izspēlē pēc minūtes pārtraukuma. Ants Mickāni ir precīzi. Viņai jau 10 punkti Liepājai nerādzē tāmetienu. Tikmēr uz groza apakšu laužās. Zāne izpildi ārā piespēle Sabīnē Lipē tāls metiens šoreiz 2. Vērtībā 14-27 šīm sodmetieniem, ko izpildīja Lipē. Pirmajā ceļā Liepāja 0-0 no soda līnijas. Savukārt TDT Rīgas komandai 8 no 10 bija precīzi. Bet maz minūtes laukumā divas piezīmes jau pirmā ceturtajā, tā kā ierobežots spēles laiks. Labi izspēle uz grau. Toreiz labi piespēle no Petermans, labi arī tieši grau nospēle aizsardzībā, nu uzbrukumā patiesībā ieņemot vietu īstajā brīdī un Silvērai saņem trešo piezīmi. Personiski pat un tas nozīmē arī kad Silvērai noteikti ierobežots spēles laiks, tas ir slikti būt. Nevar teikt būt labi kādu pārkārtu noteikumus, bet ja pārkārtu pakārt tā, kurai var būt noteikumi nasta nav uz pleciem, tikmēr sekmīgi nospēlē. Jaunākā no māsām Jakobsona Ilze precīzi no groza apakšu, 2 punktu Liepājai, tagad sekmīgi nospēlē Digna Strautmanu. Pirmie punkti arī Dignai. Kulīte, Paugaite, Eglīte un Strautmanu. Savukārt laukumā ir TTT komandai. 8 no 9 šobrīd ir bijuši sekmīgi no tālās distances TTT komanda. Nu, fantastiski precīzi tā tiešām novēl mūsu čempioniem. Tikpat produktīva spēle arī Austrum Eiropas basketbola līgā, kur šie metieni, atceļot cīņa ir, bet metienu realizācija kaut kur piebīļ vismaz pagaidām. Rezultīvākā spēlētāja komanda rindās pirmajā puslaikā nu, no tālās distances turpina. TTT Rīga fantastiski uzbrukt. Tā vien izskatās, ka pagaidām mājiņa netiek pieprasīt un esošās spēlētājs paliek laukumā. Neprecīzi metiens un tūs distāni Sadalēnai, pēc tam Sadalēna visīm bad bumbu. Izkārtos savu metienu, ko vajadzēja labāk darīt, bet noteikti ir arī labas darbības. Tiešām labi ierojas groza apakšā, varbūt neizdodas vienmēr ar bumbu. Saņemot bumbu apspēli, apstrādāt to tik sekmīgi, lai uzreiz noslēgtu uzbrukumu. Bet ir cīņa, ir vēlēšanās un tad jau viss arī sanāks. Tik no Sadalēna pievieno vēl 2 punktus TTT Rīgas komandai, gan Liepājniecēm, gan arī TTT komandai. Tagad Ilze Jakobsona traucē, tā kā mēģinot nobloķēt, cerot, ka Sabīnlī bumbu savāks, bet beigās bumbu tomēr nonāk līdz Rūtai Vēderei. Nu, pēc manas rakstītā scenārija nekas šeit nerit. Liepāja nesadaldē starpību, bet TTT to palielina. Ar ko atbildēs Mās Jakobsons. Bumbu izspēle Sabīnlī, Lipi tiek līdz pustālām metienam. Ļoti labi izraust aizsardzību šeit gan viena, gan otra Mās. Mēģina apspēlēt Paugaiti. Zane neizdodas, 3 sekundes uzbrukumā. Sabīna Līpa, mājkustība, izpildīts sarežģīts metiens. Metiens trāp pa grozu vairogu, bet nebezveiksas palīdzības. Sabīna Līpa tiek pie 2 punktiem. Ļoti atcer, ka tāds rezultāts šeit nebūs. Pret G4S komandu savukārt 136-45. Pēdējās sekundes Liepāja pat nevar iebīt bumbu spēlē. Tā arī noslēdz 3. ceturtdaļa ar graujošu pārstāt TTT komandu. Es esam 5-39. Viena spēle Liepāja, viena viesos. Par Liepājas spēli jau zinu. Kad tā notiks, padalījās ar mani arī Latvijas basketbola savienība pastarpināt. Auder izcīna bumbu uzbrukumā pēc Lipas neprecīzi tāmetiem. Ilze Jakobsona uz grozu apakšu, pēdējā sekundē Auder precīzi.
rezultātā pievieno vēl divus punktus uz tavlotu. Mazāk metienu, vairāk metienu, bet punkti gūt. Tā kā ļoti individuāli spēcīgi nospēlēs TTT komandu. Izspēles groz apaši un Baško, kā teikt, aleop, bet nu ne īsti jau kā. Es ir pieņēmis, bet tomēr no gaisa Redmond grožās Sutherland. Viņai pēdējā divu grozu pēc kārtas 44-95. Vēlreiz Sutherland groz apaši divu punktu no spēles un pārkāpums vēl arī Zanei. Darbdiena īsti nav beigusies. 49-105 šobrīd rezultāts. Un Liepājas uzbrukums nav gan precīzi pirmo piegājumu, bet izdodas ik pa laikam Liepāja. Atkārtot uzbruku, tik pie atkārtot uzbrukuma Laura Audena. Precīzi nospēlēja cilvā iepriekš uzbrukumā. Tā matējums precīzi tagad 2 plus 1 gājas ir iespējams. Un gal galā reportāžai seko arī dāmas acīm redzot, jo... Tad te atbild Dignas Trautmana tālmetiens. Vēlreiz precīzi. 62-18 rezultāts un no tālās distances 5,7 sekundes šī zene spēlē. Liepājas uzbrukums, redzēsim, izdosies. Īstām mētniem saņem piespēli. Zanis saņem piespēli, atspēlē Ilze. Ilze tālmetiens grozā nekrīt un līdz ar to šis uzbrukums nav izmantots produktīvi. Spēles galva rezultāts 62-19.